Es esmu tieši tās paudzes, kas var pastāstīt, kas ir redzējis veco Latviju, kāda viņa bija, un kas arī šim visam ir izgājuši cauri, un kas arī ir vēl paspējuši strādāt tanī padomi laika laikā, arī, teiksim, radošu darbu strādāt, vai ne? Bet sevi nekad nav nodevis, nekad nav savu pārliecību zaudējis, un nekad nav nevienās partijās tur stājies, nekādās, lai sev kaut kādu labvēlību no tā būs. Tā es iestājos komercskolā, man bija tikai 13,5 gadu. Un šī agrā skolā iešana man ir devusi to iespēju, kad es varēju atgriežoties 47. Gadā vēl turpināt izglītību. Un 47. Gadā tas ir atkal jau pārlecot uz priekšu. Es no sākuma, es jau tad biju trīs gadus, kad man aizved, es biju trīs gadus jau nomācījusies Olo komercskolā. Un rūk ar šiem trījiem mācības gadiem man bija iespēja strādāt par galveno grāmatvedi, aizbraucot jau no Sibirijas Sudvervā. Tikai trīs komerc, kādu mums bija mūsu izglītība, vai ne? Ļoti karsta bija tādī dienā, un es biju galīgi plānu ģērbsies ar plānām tenis kurpītēm, un nekas man nebija tāda, man pliku vienu, neko nepaskaidrojot, divi ar atklātiem štikiem, katrā pusē tādu mazu vērnu, un aizved man uz, ved man projām, māma, es tikai saprotu, un, jo tiešām mēs bijām ļoti slikti noskaņoti jaunieši, ka mēs nemācījāmies 41. Gadā krievu valodu, un faktiski tā ļoti būtu noderējis vēlāk, un tad aizveda mani, veda, kur man vedēs, es tā nesapratu, nu beigās es jūtu, ka es aizvestu Rīgā jau Torņkalna stacijā, un dzirdu tikai lielu tāda cilvēka ar paunām, un viss tas tādam galīgi nekā nesaprotošam, un visur cilvēki raud, kliedz, varās, un tāds jūklis, un tagad beigās es tik dzirdu, ka tas pavadītājs viens, ģerūks, nu tā mēs arī kādreiz, kad meitenes tēvs stingri bija pieteicis, izrādās māsām, un visiem jūs neraudiet, savus asaras nevienam. Nu, faktiski, tik apjukuši cilvēki jau arī galīgi raudāt, nevar raud tik tādi, kuriem ir, teiksim, varbūt tieši kaut kas noņemts, vai bērns, vai kāds, teiksim, tā. Un cilvēki, un tā iegrūda man tādu mazu nesaprotošu, pa tādu mazu spraudziņu, pa tādu laipiņu koka, laipiņu, iegrūda tādā, nu tā šķirbiņa bija apmēram tik liela, iegrūda man tādā tumsā iekšā. Es nekā nesaprotu, es tik dzirdu mammas tādu miļo balsi, incīt, redzēt, te jāraud ir. Un iegrūda man tādā iekšā, un labi, ka tu te esi, un es tik nevaru saprast, kur es atrodos, un uzvilk man augšā otrā tādā stāvā, tādās lāviņās, un izrādās, ka, nu, redzu, māsas abas ir, un mamma ir, un tā kā mūsu ģimene pirmā bija šajā tukšā vagonā ievietojusies, tad dabīgi bija izvietojusies otrā stāvā pie vienīgā mazā aizrastotā lodziņa. Pa šo lodziņu tad es varu vēl redzēt savu Rīgu, redzēju viss, kas notiek tanī pagalmās, nu ne pagalmā, tas ir starp sliedēm, vēl ir perons, kas uz peronu, kāds cilvēks tur vedis, atceros vienu dāmu, zaļā skaistā mētlī, tādām lapsādas kabatām, toreiz bija modi tāda, un zīda zeķis tā bija izraušās ārā. Tādai jaunai meitenei tas viss ir tādu uzmanību vērts, un pēkšņu šī perona es redzu, ka ved manu tēvu. Tas ir atkal tāda, man pat tagad noskrien skudrs, ved tēvu.
Tā es viņu pēdējo reizi redzēju, un viņš tikai atgriezās un no, pajautāja, vai Incis ir, un arī māsa tūlīt pieskrēja pie logu, mamīte, nu, cik tas ir, kad cilvēki paved garām gar tādu mazu lodziņu, tas ir tikai burtiski 3-4, nu, 10 sekundes, 15 sekundes. Tā, viņš aizgāja ar muguru somu, uz liepa zābakos viņš bija, jā. Mums viss tā, mūsu dzīve bija Sibirijā tā kā tādiem Robinsoniem, mums viss, ko vajadzēja izgudrot, mums tūlīt vajadzēja kalendāri ievest, mums vajadzēja, nebija citam ne krūzītes, nebija ādata, nu kā, nu kuram. Kanskā nonākuši tā pirmais iespējas, viss pelēks, absolūti viss pelēks. Pelēkas zeme, pelēkas mājas, pelēkas sejas, pelēki cilvēki, neviena, viss pelēks. Un tagad šajā putekļu jūrā nu, mums nomet, izmet ārā tām, un galvenais viss tā mūsu dzīve jau visu laiku tām pekalēm un paunām. Tas ir viss mūžs tā kā ierakstīts, ka tu cilvēks pat vēl šodien kādreiz, ka man te jāmaina tās dzīves vietas, kad ar tām pekalēm un saiņiem tas ir briesmīgi. Citam bija tas saiņas, citam nebija tas saiņas. Lika mums labību ravēt. Es vēl šodien nesaprotu, kā var ravēt labību. Vārds, ko nolika visas tādās lielā garā frontē mūs kāds 20 cilvēks, tur jau lauk nav tā, kā Latvijā, tur ir viena Sibirijā, tā ir ārkārtīgi plaši lauki, tāpat kā Ukraina, un labi, skaisti lielu, un tad mēs gājām pa tiem laukiem, tā kā tādi mežoņi, un ceļā, ja es satiktos, un tad es viņu izrāvu, vai ne, bet es tak to lauku nobradāju, tas tak šī ir ārprāts, un šitā fronta, nu, gāja to lauku bradādām un pa ustē raudam ārā, cik mēs nopelnījām sezien, tas bija tas pirmais brīnums. Vecākā māsa tā bija tā, kas pārņēma to vadību mūsu ģimenē, viņa neļauj mums apēst to visu, tas gan igarkā bija, kad visu to izdoto maizes devu neļauj apēst. Un tāpēc viņai paldies, jo tāpēc es esmu dzīvi palikusi, jo tā ēstgriba bija tāda, ka tur tiešām man vec un bērni visi savu, ne visi, bet katrā gadījumā daudz apēd savu maizes devu. Vienā dienā, pat kādreiz, ja bija iespēja saņemt viņu uz priekšu kādu nedēļu, tad apēdu visu vienā reizē, un tad vairs nebija 5-6 dienas absolūti neko, ko ēst. Tad sākās ūdens dzeršana, sāli, lai būtu sajūta, nu tad uzpamšana, un tad veiklā, ka mēs aizbraucām, tur bija, varēja dabūt šnabi, varēja dabūt sāli, varēja dabūt, un tad vēl pašā sākumā vēl kāda prēņīga bija, ko tagad es vēl ļoti labprāt aizies tirgu nopirkt kādreiz, tie bija pašā sākumā, vai ne? Bet tie ar drīz izbeidzās, tas burtiski kādu pāris nedēļas mūsu ierašanās laikā, tā kā veikla absolūti nekā nebija, it nekā. Tāds veikals, tas skaities veikals. Es biju tā saimniece, es iemācījos, kā to krievu krāsnī laižamo to uhvat, to tas ir interesanti. Un otram kārtām mēs tos palaks izmainījām pret zosi. Es saku, es jau te vairāk kārtas teikus, mēs dabujam par vienu palagu, vienu zosi. Un šo zosi mēs izvārījām visai ģimenei, mēs 4 cilvēki, veselu mēnesi mēs vārījām zupu, tātad nogriezam pa gabliņam, tā vēl kaut kādas miltus mēs bijām dabūjuši, un tā mēs izdzīvojam, jo maizes tur nedēļu, tur tikai tas, kas bija, un pirmo gadu mēs vēl nemācējam it kā nu neko zakt, tā ir viena lieta, ko padomu var iemāc visiem, viņi iemāca, paņem to, kas nav tavs. Un mani bija, es nezinu, kāpēc man tas bija ļoti grūti izdarīt. Tomēr man visu līdz šai dienai ir tā sajūta, kad es nedrīkst svešu mantu ņemt un kad es jūtos vainīgi, ka es kaut ko paņemu. Pie tiem klubiem bija tādi sauktie tanci. Dejs, vai ne? Nu, kas tur dejoja? Meitenes ar meitenēm, un tā kā tur jau bija viens lidotājs, ja tur gadījās, tad tā jau bija sevišķa laima, kad, nu, kaut kāds vīrietis tur ir starpā. Viss jau bija tā karā, un ja nāca atpakaļ, tad viss bija invalīdi. Un tā bija mūsu lielākā nelaime, ka sāk nākt tie invalīdi atpakaļ. Un, ka viņi sāk nākt atpakaļ, viņi tik bija agresīvi. Viņi tak mūs viss, tad sākās tas, ka sāk mūs saukt par fašistiem, kad viss viņi to valodu īsti, nu, vai zināja, vai nezināja. Tanī laikā es strādāju kā galvenā grāmatvežu vietniece,
tā bija nakts stunda, kad šajā kantora telpā, tas ir krieviski saucot Igarskai sudavierf, Igarkas pilsētā, Krasnerkas apgabalā, es strādāju kā grāmatvedi naktī, un tanī brīdī šajā kantorī biju es viena pati un apkopēju, kur mazgāja grīdas. Šī telpa ir, bija no guļbūva, tā ir, ar zemiem griestiem, kurā margo maz uguntiņa, un man ir jāizpilda kārtējais atskaiti jānodod, un es pēkšņi dzirdu, dzirdot, nu, visu laiku ir reproduktors virs manas galvas, lielais šķīvis ieslēgts. Es dzirdu visas ziņas, visas pavēles, kā virzās Krieva armija atkal uz rietumiem, un kā ieņem pilsētais pilsētas, un kā republika pēc republikas ieņem. Un es dzirdu arī šo, kad pāriet pāri Latvijas robežai, un tanī brīdī skan, visu mums aizliek tā, ko mēs to neuzdrošinājāmies dziedāt, dziedājam cita dziesma, bet šo dziesmu mēs tiešām tikai klusībā ar māsu dziedājam. Un es piecēlos kājās un savā vecas apģērbā, kantors bija augsts, nostāvēju un sajūta bija, es nemāku to šobrīd pat pateikt, kādas vai tās bija tirps, vai tas bija kas, jo dzirdēt šo melodiju, šo himnu, tas nav vispār, tas ir apmēram tā kā tagad, kad mums atmodu sākās, kad karoks un himnu plīvo. Un tad es pārnācu mājā, to stāstīju, protams, kad tas bija liels brīnums. Bet vairāk arī pēc šīs vienīgās reizes nekad es nebiju to dzirdēju, vairāk nedzirdēju, Krievijā nedzirdēju. Komandai bija jābrauc uz, jā, Spartaka meistarības bija. Es nebiju Spartakā, bet parasti jau tos labos spēlētājs tādās provinces pilsētās un visur paņem tos labākos un iztaisa spēcīgu Spartaka komandu. Nu, tagad man ar pierunā, ka man jābrauc. Un Spartakiāda notiek Viļņā. Tas ir jau galīgi pie Latvijas robežas. Bijusi jau es Ļeningradā. Tagadā vīres es precējusies, tam vēl jānostrādā. Gads ir oficiāli, es neesmu precējusies, bet es esmu apsolījusies būt laba sieva, laba māte un viss, kas uz laulību attiecās. Un tagad tik tu, vai ne? Nu, un tad man izdeva lūk šo apliecību, kad es varu braukt uz, ko es jau teicu, uz Rīgu nobeigt savu izglītību, vai ne? Nu, tas pats ceļš tur Viļņā man neprasīja nekādu, teiksim, viesnīcas tur nebija, tur bija tādas kopmītnes, tur man nebija jāiet reģistrēties. Nu, un tur tāds liels gandarījums, kad mēs ar to švakulo Kirgīzijas komandu uzvarējam Rīgas Spartaku. Tas man bija, un tur spēlēja manas pretinietis un izlases Latvijas izlases komandas meitenes, un tas bija tāds gandarījums, ka es braucu mājās, un to sajūti grūti izteikt, un kad es ar Rīgas Spartaka meitenēm braucu jau Viļņa, un otra lieta ļoti jauki, jo kaut kādi es savu, man nebija jāmaksā ceļš, jo man apmaksāja sporta biedrība līdz Viļņai, man bija tikai Viļņa Rīga jānopērk. No Krasnēs, pirmā reize, kad es braucu savukārt, man bija komandējums no Igarkas uz Krasnēs, kā grāmatvedēju, vai ne? Un tikai no Krasnēs līdz Rīgai man vajadzēja pirkt biļeti, bet visiem cilvēkiem vajadzēja krāt latiņu rublīšus un maksāt par šo ceļu. Nu, lūk, un tā es ar šādu dokumentu atrodos Rīgā.